Es nevaru izprast visas šīs runas par to, ka jebkādā variantā varētu pieļaut, ka Air Baltica projekts cauri Rīgai neies. Manuprāt, tas šādas te runas ir jānocērt saknē. Nu tad par šīm runām un kā tās ir sākušās gan tādēļ, ka daudz kas ir ievilcies, gan lielā sadārdzinājuma dēļ ir termiņš, līdz kuram viss ir jāpaspēj. Un tad raugās, no kā varētu atteikties. Un de facto kolēģi jāziņoja par to, kādi ir tie piedāvātie varianti. Protams, ka ir jāizvēlas, bet īstenībā jau jautājumu par to, vai nevarētu būt tā, ka paies garām Rīgai ir uzdot iepriekš. Piemēram, Latvijas radio kolēģi redzīmā Krustpunktā pirms gada diskusijā uzdevi. Jūs tur bijāt klāt. Paklausīsimies varbūt tās atbildes, kādas toreiz bija uz šo jautājumu. Pateikt, ka būtu kāds risks, ka Rīga netiktu savienota kopējā Rail Baltica koridorī kopā ar pārējo Eiropu un vienotā dzelzceļa tīklā, es domāju, ka tas būtu pārspīlēts, tas nav iespējams. Domāt, ka kāds Eiropā teiks, ka nē, pa dārgu, un tad mēs Rīgas centru vairs nesavienojam ar līniju un pietiek ar lidostiem. Nu, tāds variants nav iespējams. Pirms gadu viss teica, ka nav iespējams, bet nu šobrīd mēs redzam teoretiski ir iespējams. Jūs esat, Briškaņa kungs, teicis, ka jūs tādu variantu neatbalstīsiet, bet tas taču ir viens no variantiem, kas šobrīd ir piedāvāti, lai vispār projektu pagūtu. Nu, pirmkārt, pakāpjamies solīt apakaļ, kāpēc mēs vispār esam nonākuši pie šādas diskusijas, ka tiek apšaubīta Rīgas integrācija Rail Baltica pamatlīnijā. Tāpēc, ka ilgus gadus politiski tika slēpts tas, ka projektā būtiski pieaugs investīciju vajadzības. Šobrīd mēs redzam, ka šīs izmaksas ir pieaugušas vairāk kārtīgi. Pie manim katru nedēļu nāk ierēģi, projekta ieviesēji. Es viņiem prasu ļoti detalizētas kalkulācijas, kas šobrīd tiek veikts arī no ārēja konsultanta puses. Šādā projektā mēs nevaram atļauties šādu abstraktu pieeju, kad iekšpusē visi zina, tie, kas ir projektēšanā inženieri un pārējie, bet politiski tas tiek turēts noslēpumā. Nu, es domāju, ka šeit ir jābūt jaunai atklātības ērai šajā projektā. Šāda veida sabiedriski svarīgus projektus ir jāpārvalda caurskatām. Un ir jābūt vienam spēcīgam atbildīgiem. Nevis tā kā tagad, kad atbildība ir izkaisīta pa visu. Sāksim ar to politisko slēpšanu. Tas uz jums droši attiecas. Es tomēr aicinātu nopietni attiekties par tādu mēroga projektu, kāds ir Rail Baltica, kas mums ir strateģiski svarīgs, nozīmīgs, un kas faktiski ir vienīgais un pirmais šāda veida projekts Eiropā. Bet kur ir tā Eiropā? Nenopietnā attieksme šajos pārmetumus? Šī nenopietnā attieksme ir nes dažādas, faktiski nerealizējamas scenārijas publiskā telpā, musināt tautu, sagrozīt galvu. Man cilvēku uz ielas nāk klāt un jautā, vai tad tiešām būs tā, ka uz Rīga vilciens neies, vai tiešām ir tā, ka Rail Baltica līnija nebūvēs. Nu, taču ir objektīvi jāpaskatās uz situāciju un atbildīgi ir jāpieiet pie šī projekta. Jā, mēs iekšpusē varam strīdēties par dažādiem variantiem, dažādiem scenārijiem, bet uz āru sabiedrībā ir jānes ļoti skaidrs mesiķis par to, ka projekts ir, ka projekts ir Latvijai nozīmīgs un ka projekts tiks kvalitatīvi īstenot. Nu, uz āru ir jānes realistiskais vēstījums. Un tas arī ir realistiski. Nav iespējams, faktiski nav iespējams tāds variants, ka Rail Baltica līnija cauri Rīgai neiet. Tas noņem visam šim Rail Baltica trīs Baltijas valstu projektam pusi no ekonomiskā pamatojuma. Un tad mēs aduramies pret to, ka Rīgas posms nav pat sākts projektēt, mēs atdaramies pret finansējumu. Un tā arī nav taisnība, ka nav sākts projektēt. Tā gluži nav, jā. Nu tad izstāstiet, kā ir tieši šobrīd ar Rīgas posmu. Jā, šobrīd viens no šiem projektēšanas līgumiem, tieši Rīgas tā centrālā daļa ir pārtraukta, tur darbs ir daļēji veikts, bet nepabeigts. Protams, jāskatās, kā viņu tālāk var realizēt, bet liela daļa no pārējā šī Rīgas areāla virzās uz priekšu. Un, attiecīgi, šobrīd mēs meklējam, es arī esmu politiski pateicis, ka es nepieļaušu scenārijus, kur vilciens Rīgai pabrauc garām, bet te ir svarīgi tas, ka beidzot šajā projektā ir jāievieš kaut kā tāda politiska caurskatāmība.